Un Toms Brits tūdaļ par gaidāmo laiku gada mijā. Vislabu! Labvakar! Sveicināt laikaziņās. Šodien visā Latvijā brīžiem lija, vietām pat diezgan stipri, sniegs, kur tas vēl saglabājies strauji kūst, un silts laiks saglabāsies ne tikai pie mums, bet daudz vieta Eiropā gadumijā. Rīt Atēnās temperatūra līdz 15, Romā 17 grādiem, un tur nokrišņi nav gaidām, spīdēs saule, Madridē un Lisabonā 13-18 grādi, bet rekords silta gada pēdējā diena būs daudz viet Francijā, Britsolās, Vācijā, Čehijā, piemēram Parīzē, Briselē, Berlīnē un pat Prāgā temperatūra rīt sasniegs 16 grādus, Viļņā un Tallinā, kā arī Kīvā 6 grādi, Helsinkos līdz 5 grādiem silts un gaidāms lietus. Latvijā vēl nakts sākumā austrumos brīžiem līdz, pēc tam debesis tur skaidrosies, no rīta uzspīdēs saule, bet dienas gaitā jaunas nokrišņu zonas šķērsos Latviju nesot lietu, brīžiem vietām līdz arī diezgan stipri. Gaisa temperatūra jūras piekrastē šonakt ap 4 grādiem, pārējā valstī lielākoties plus 1, plus 2 grādi, bet Vidzemes austrumos un Latgales ziemeļos debesīm skaidrojoties no rīta temperatūra noslīdēs līdz 0-1 grādam, tur ceļi vietām aplatos. Rītā tad priekšpusdienā austrumos brīžiem vēl parādīsies saule, pārējā valstī gan visa diena apmākusies brīžiem līs un temperatūra, Kurzemē un valsts vidienē 5 līdz 7 grādi, austrumos ap plus 3 plus 4 grādiem un rīt pastiprināsies dienvidu rietumu vējš, piekrastē brāzmās līdz 20 metriem sekundē, pārējā valstī pārsvarā 12-17 metru sekundē. Rīgā nakts un dienas pirmā daļa paies bez nokrišņiem, bet no dienas vidus gaidāms lietus, naktī temperatūra ap plus 2, plus 3 grādiem, rīt vakarpusē tā sasniegs plus 6 grādus. Un sākoties jaungada naktī, temperatūra Latvijā būs ap plus 2, plus 7 grādiem, bet nakts otrajā pusē kļūs siltāks un jau agri no rīta kritīs siltuma rekordi temperatūrai paaugstinoties līdz pat 6, 11 grādiem, un gan jaungada naktī, gan jaunā gada pirmajā dienā daudzviet Latvijā līs, naktī vietām arī diezgan stipri un saglabāsies brāzmains, rietumu vējš piekrastē brāzmas 18-20 metru sekundē, bet jaunā gada pirmajā darba dienā gaisa temperatūra nedaudz pazemināsies, vairāk valsts austrumu daļā līdz 0-2 grādiem, tur arī lietumu pievienosies slapš sniegs, līdz ar to ceļi būs slideni, bet pārējā Latvijā gan temperatūra saglabāsies virs nulles, piekrastē līdz pat 7 grādiem. Laikaziņās tas arī viss. Palieciet kopā ar Latvijas televīziju. Ar labu karu. Paldies tev, Tom. Prieks tev redzēt. Paldies, Tom.